Dāmas un kungi, man jums ir tas nopietns sakāms. Dāmas un kungi, šobrīd ir ļoti nopietns brīdis Rīgas cirkumā viežā, jo jauniem cilvēkam ir pirmo reizi jāsaka ļoti svarīgi vārdi. Lūdzu atdomu. Godātā Ines, es ļoti lūdzu jūs meitas roku. Un tagad Inita paņem mikrofonu un es saka nevārdu. Inita ir jādomā. Давайте прежде чем мы ответим, мы посчитаем годы и дни. Tas ir ļoti nopietni. Tas ir ļoti nopietni. Inita, jums ir jāsaka jā vai nē, tad jums ir laiks pārdomām. Jums ir mikrofons, uzmanīgi domājiet. Bet mēs, mīļie skatītāji, mēs palīdzēsim. Visi kopā, lēnām skaitām līdz 10, lai ir padomā.